Re! Viss ēters ir te! Piedaloties augstām Vācijas amatpersonām, Frankfurtē atklāts viens no lielākajiem grāmatu tirgiem pasaulē. I gadu šeit tie, kas izdevēja poligrāfijas uzņēmumu pārstāvi, literāti un citi ar izdevniecību saistīti profesionāļi. Pērn tas aizvadīts ar aptuveni 2000 pasākumu, kurus kopumā apmeklēja 73 tūkstoši cilvēku. Šogad šis skaitlis nebūs mazāks. Šobrīd ir atmosfēra tā ir, kā Covids nav bijis. Ir ļoti patīkami, šogad nav ierobežojumi, pagājušajā gadā vēl bija šie ierobežojumi, šogad ierobežojumi nav. Cilvēki ļoti priecīgi, atvērti. Es gribētu teikt, valda tāda ļoti pozitīva noskaņa. Latvija Frankfurtas tirgū piedalās jau vairāk nekā 20 gadus. Pateicoties tam, mūsu literatūra tulko svešvalodās un atpazīst pasaulē. Un kaut arī uz to pašu vāciešu grāmatniecības tirgus fona mūsē jau par lielu nosaukt nevar, Latvijai joprojām ir savi trumpi. Mēs turpinām ar savu fokusu, kas ir bērnu literatūra, dzeja un vēsturiskā proza. Tas šobrīd joprojām ir mūsu kā trīs atslēgas punkti. Un tad attiecīgi tas, kas Latvijā ir aktuāls. Taču grāmatu tirgus nav tikai literatūra, tā ir kultūras programma, izstādes, pasākumi un konferences, kurās Latvija šogad aktīvi piedalās. Un vēl Frankfurtē valstis neformāli sacenšas arī ar stendiem. Latvijai tas ir introverto rakstnieku pāra I un I dzīvoklis, kura iedzīve zīmējis mākslinieks Reinis Pētersons. Mūsu stends ir pamanāmāks. Lai arī šī nav Eirovīzija, bet vakar mēs saņēmām vairākus 12 punktus. Latvijai. Tā kā šobrīd mēs izceļamies varbūt ar šo mārketinga kampaņu. Ik gadu Frankfurtē uzmanības centrā ir viena goda valsts. Šoreiz tā ir Spānija, kuras programmu atklāja šīs valsts karalis Filips VI. Kā viena no iespējamām nākamo gadu goda valstīm, tirgus rīkotāji ir atzīmējuši arī Latviju. Šobrīd Frankfurtas grāmatu tirgus vadība pārcēla savu lēmumu pieņemšanu uz pavasari. Tā kā mēs atbildi zināsim pavasarī, visticamāk, un tad mēs arī zināsim, kurš gads tas būs. Bet bez Frankfurtas lēmuma mums arī liels jautājums ir, vai mēs saņemsim valsts atbalstu šai dalībai kā goda viesiem, jo šis nav, protams, lēts pasākums. Tas arī vēl nav uzstiprināts. 74. Grāmatu tirgus Frankfurtē noslēgsies 23. oktobrī. Jānis Lācis, Latvijas televīzija.